Esam pie arēnas Rīga un iesam apskatīties, kās sokas Rīgas Dinamo. Vēl ir dažas spēles līdz play-offam, un mēs ļoti ceram, ka play-offā būs arī mūsējie. Ejam iekšā! Ar mums kopā Oskars Ciblickis. Oskar, nu, saspringts grafiks, spēle pēc spēles, gatavojoties gan sezonas turpinājumam, tajā pašā laikā no noslēpums, kā arī it kā play-offiem. Kā ir spēlēt šādā stāvoklī, kad katrs mačs ir ļoti atbildīgs? Nu, to mēs esam paši sev, principā arī, nu, sākums mums varbūt sezonē nebija tik labs un zaudējuši vairākas izbraukuma spēles, esam, kur mums vajadzēja vinnēt. Un, nu, tādā situācijā, ka mums principā šobrīd ir, nu, pa katru punktu jācīnās. Nu. Pa grafiku, nu, mēs daudz nevaram sūdzēties, jo pretiniekiem visiem līdzīgi grafiki ir un šogad vairāk spēles ir, tā kā, nu, tā, nu, viss kārtībā tādā ziņā. It's a great league, you know, players, they can shoot, they have great execution, speed. You know, for me coming here was first experience in the KHL and a bigger size rink, so I had to adjust myself with that. But it's been since November I'm here now and, you know, I work a lot on different little stuff to improve my game. And as far as the league go, you know, it's top league in Europe and very happy to be part of it. What I knew about this city or no, I didn't know much. I have a friend back home who played in the KHL before and I was asking him about Riga and he was saying like it's a great city, you're gonna enjoy it and so far like we have great fans, it's loud, people come and cheer for us, it's very good. Yeah, no, very satisfied with the situation. I'm happy that I'm back on ice playing, obviously. How they find me, I just got a call from my agent and this opportunity came up. And yeah, just decided to go on with it. And you know, for me, it's an opportunity, a new challenge, and a good way to keep playing hockey. How it feels like to play day after day? Six or more teams are battling for a playoff, and how it feels like to play under pressure? Well, I've been playing hockey pro for 11 years now, so it's not the first time I'm in that situation with just different team. You know, it's the reality of hockey. Everything comes down to probably the last few games of the season. For us right now, we have to focus on the next game, and that's what it's important right now. Then we have to think about the next game and then day to day, and not think about the second game or whatever. We have to just think day to day, get prepared for the next game, which is tomorrow against Kā, and everybody has to come and do their best. Ar mums kopā Rodrigo Abels. Rodrigo, tev pirmais gads ar lielo komandu Rīgas Dinamo. Kā esi ieties un kā tu uzņēmi komandā? Nu, vasarā jau sāku trenēt, es viņiem visu vasaru pavadīju, tā kā sākumā bija pats tā mazliet kautrīgs, bet nu čaļi visi atsaucīgi, visi palīdzēja ievesties, tā kā jūtos jau labi. Es arī pie HK Rīgas spēlēju, kādas varbūt tās atšķirības pārējot uz lielo hokeju, vai tas sezonas laikā kaut kādā veidā netraucē jaunatnes līga, KHL, un kā tu vari ar šo līmeni kopā aprast? Sākumā treniņi bija, protams, grūtāk šeit, viss notiek ātrāk, viss fiziski spēcīgāk, viss jāpieņem tā kā lēmumu ātrāk, tā kā varbūt tie pirmie treniņi bija tādi, izskatījos varbūt mazliet vājāks, bet nu, pēc kādas nedēļas, pusotras jau tu pats pierodi, jau tu dari visu tik pat ātri kā viņi, un tas tiešām nu, nav varbūt tik traki, bet nu, jāiet jāstrādā zālē, lai tiešām radītu rezultātu laukumā. Nē, es tā, kad sezonas sākumā, kad vēl Hosu bija, mēs vasarā jokojām, es jums teicu, es vēl pirms 5 gadiem tev nācu ģērbt vai autogrāfu prasīt, tagad jau mēs vasarā kopā trenējamies, tā kā tā pa to padomājot, tas liekas mazliet tā, nu, interesanti, bet nu, patīkami, bet nu, daudz vēl jāstrādā, jo pa lielā mēs šobrīd tikai trenējos, vēl tā īsti spēlējis neesmu. Treniņi beigās tu kopā ar tēvu, treneru Artu Abolu izpildījāt šeit vingrinājumus. Viņš to trenēja kā treneris Artu Abols vai kā tēvs, ko jūs trīs tāpēc veicāt? Kā treneris, nu, halē viņš man treneris ārpus halas, viņš man tēvs halē. Viņš, es tāds pats kā vispārējais spēlētāji, viņš tikai cenšas pilnveidot. Kā traktors viņa spēlēs, varbūt attiecībā pret tevi, es domāju, no tāda viedokļa, ka
kā tu jūti, ka viņš jau vairāk dresē līdz ar to, ka tu esi viņa dēls, vai viņš tomēr ietur kaut kādu šo robežu, un kā jau tu teici, tu esi viens no visiem komandā? Nu, prasības no manas ir pilnīgi vienādas kā no visiem, varbūt tās pat viņš grib mazliet vairāk, bet nu, mājās parasti tā, ka tā padresē višīt, nu, Jā. Visi jau ir pareizi, grib jau kā labāk tikai. Bieži sanāk mājās runāt par spēlēm? Parasti runā tā, kad tikko beidzās. Tā mēs brīvdienās vispār pa hokeju tā baigi nerunājam, bet nu, ja viņš redzēs kādu manu spēli tur junioros vai šeit, viņš parasti izlabo tādas mazākas, lielākas kļūdas, un tas arī pa lielam palīdz. Protams, tas ir īpaši, tas ir patīkami ģimenei redzēt, ka tās ir dēli vienā komandā. Tas, nu jau tas ir pierasts, vasarā bija pirmie treniņi, bija tāds smieklīgi uz ledus, es viņam braucu aiz muguras, saku, treneri, viņš pagriežās, un tur esās. Tā kā, nu, tie bija tādi pirmie treniņi, tādi smieklīgi, tagad jau treneri spēlētāji attiecības laukumā, nu, halē. Īsumā par tavu nākotni, tu vēlētos palikt Rīgā, KHL, tu varbūt izskati iespēju braukt uz Ameriku, kādi ir tavi mērķi, tavi plāni? Nē, es domāju, šobrīd tur sezona iet abām komandām, gan Rīgai, gan Dinamo ir ļoti, ļoti jācīnās, lai tiktu play-offā, bet šobrīd, kur esmu tur palīdzējuši, tā kā pa nākamo vēl vispār nedomāju. Paldies, un es novēlēšu, lai tev veicās atlikušajā sezonas daļā. Paldies. Paldies, Rīgo.